Un kas tur ir? Tā var runāt. Labi. Tad labdien, podkāstu klausītāji. Man sauc Rauls Vilciņš, un es kopā ar savu klases biedru Gustavu Valenu Zepu veicu pētniecisko darbu vēsturē par pasaulē zināmākiem diktatoriem. Un šī pētnieciskā darba ietvaros mēs veicam šo podkāstu, kurā apspriedīsim un izrunāsim dažādus faktus par zināmākajiem diktatoriem. Un, lai šī saruna būtu produktīvāka, pie mums ciemos ir viesis, kas par šos tēmas zina daudz vairāk. Tā ir mūsu vēstures skolotāja Lilija Mozga. Labdien, skolotāja! Labdien! Tad mēs šodien parunāsim par diktatoriem, un, lai veidotu šo sarunu, tā teikt, strukturētāku, runāsim chronoloģiski. Sāksim ar Napoleonu, pāriesim pēc tam uz pie Ļeņina, tad Hitlers, Staļins, tad jau redzēs, kā ievērsīsies saruna. Jā, un tā tad pirmais, par ko mēs runātu, ir, kas bija šie līderi un kādā veidā viņi vispār nonāca pie varas. Tātad šis ir jautājums jums, skolotāji. Jūs tā kā gribat pārbaudīt manas zināšanas, lai būtu. Nē, katrs jau nonāca savādāk, jo Napoleons jau bija tas, principā, kurš varu sagrāba, kurš padzina prom likumdošanas sapulci, jā, ar saviem zaldātiem, un sākumā viņš bija kā pirmais konsuls starp trījiem. Jā, un līdz ar to tikai pēc tam viņš pasludināja sevi par imperatoru. Ļeņins nāk pie varas valsts apvērsuma rezultātā, bolševiku valsts apvērsuma rezultātā, un dibināja padomju varu Krievijā. Hitlers nāk pie varas vēlēšanu rezultātā, jo bija vēlēšanas, jā, un līdz ar to pirms tam nacistu partija jau bija iegūsi diezgan lielu autoritāti. Un tad viņu iecēla sākumā par kancleri valsts, premjerministru Vācijā. Jā, tajā laikā, ar to sākās viņa tā, karjera, lielā karjera. Jā, un tad vēl mums interesē, kāds bija viņa tas laikmeta vēsturiskais konteksts, kurā viņi valdīja visi. Napoleons nāca pie varas lielās Franču revolūcijas rezultātā. Jo, principā, daudzi vēsturnieki pat uzskata Napoleona nākšanu pie varas revolūcijas kā revolūcijas turpinājumu. Ļeņins nāk pie varas, kad Krievija piedalās Pirmajā pasaules karā, Antantes pusē, un bolševiku partija ir vienīgā, kas vēlas to karu pārtraukt, kas arī patika parastai tautai. Un Hitlers nāk pie varas tajā laikā, kad, principā, ir izvērsusies pasaules ekonomiskā krīze, un Hitlers ar savu nacistu partiju sola sakārtot arī ekonomiku, jā, un līdz ar to, arī viņam tauta vēlāk arī uzticējās, jo baidījās arī no bolševikiem starp citu. Jo tajā laikā, kad Hitlers nāk vēl pirms tam pie varas, ne tikai nacistu partija bija stipra, bet arī komunistu partija bija stipra Vācijā. Un no komunistiem tā kā baidījās, kad aizliegs privātīpašumu, un to neviens nevēlējās. Jā, un mums vēl interesē, ko mēs pētam, ir viņa personības un psiholoģiski aspekti, kas viņai bija. Un mūsu jautājums ir, kādas bija katra līdera raksturīgās personīgās iezīmes. Tur, piemēram, harizma, paranoja, narcisismu, mērķtiecība. Harizma viņiem bija viss katram sava, viennozīmīgi. Teiksim tā, jā, jo viņi bija tie, kas... Pirmkārt, viņi visi bija diezgan labi oratori. Varbūt Napoleons mazāk. Jā, Napoleons varbūt vairāk izcēlās ar savu karavadoņa, savām tām īpašībām labajām, jo viņš tiešām bija labs karavadonis, labs stratēģis un taktiķis, un līdz ar to viņam uzticējās armija. Un tajā laikā armijai bija liels spēks. Ļeņins bija, viņš bija pirmkārt izglītots cilvēks ļoti, jā, viņš zināja vairākas valodas, un līdz ar viņš bija jurists pēc izglītības, viņš daudz ko saprata no likumiem, jā, un zināja, kā tos arī rakstīt, un kā to partiju ievirzīt, teiksim tā. Līdz ar to, un viņiem bija tie lozungi, laikam viņš kā, teiksim arī kā personība, redziet, savā laikā 19. gadsimtā vēl tika sodīts ar nāvi viņa brālis, tāpēc, kad viņš bija, tas brālis, bija slepenajā organizācijā, kuri organizēja atentātu pret caru Aleksandru I.
Un līdz ar to, un pēc tam, Dievs nepalīdzēja, māte gāja uz to baznīcu, un Ļeņins uzskatīja, ka Dievs nepalīdzēja, viņi atteicās no reliģijas absolūti un teica, ka tā reliģija tikai tos cilvēkus dara par tumsonīgiem. Tas bija tāds solis. Un viņš principā pārņēma Marksa un Engelsa to teoriju par to, ka tauta ir apspiesta, un tautai vajadzētu sagrābt varu un īpašumus savās rokās. Un līdz ar to, ar šo te laikam vairāk. Hitlers bija labs orators, un viņš laikam bija tas, kurš varēja, psiholoģiski iedarboties uz to pūli, jo tik tiešām tas pūlis, dzirdot viņu, jo viņš bija tāds braustīgs, teiksim tā, dzirdot viņa to runu, pūlis pilnīgi iekarsa, teiksim tā. Tāpēc tur katram bija savs kaut kas. Vēl es esmu dzirdējis, ka Hitlers bija, ka viņam iespējams bija psihiski traucējumi, ka viņš darīja to psihoaktīvo vielu lietošanu un tas viss. Tas nav pierādīts, redzi. Viena tante teica, var būt, var nebūt. Jo, redzi, Pirmajā pasaules karā viņš taču karoja Hitlers, un viņš bija ievainots, un viņam bija kontūzija, un viņš bija pat vienu brīdi neredzīgs. Viņu izārstēja, redzi, atgriezās. Varbūt kaut kas arī palika no tās kontūzijas, viņam grūti teikt, kā tas bija viens. Otrs par to viņu psihi runāja, ka viņš palika lielāks psihopāts pēc 1944. Gada jūlija atentātu pret viņu, tajā vilku midzenī Polijā, tajos bunkuros. Jo tur ir dažādas teorijas par to, ka vairs tālāk tas nebija viņš, jo viņa vietā bija kāds dubultnieks, ka viņš gāja bojā. Tur dažādas ir tās teorijas. Ka viņš palika tāds neusticīgs citiem. Tāpēc te grūti teikt, jo oficiālu papīru nav, oficiālu dokumentu nav. Es arī atradu informāciju, ka viņam bija problēmas tieši Hitleram ar zarnu traktu traucējumiem. Viņam tur bija gremošanas, rokatrīce, visādas slimības. Un viņam ikdienā vairāk nekā 20 dažādas zāles. Zini, es domāju, ka tas jau 20 zāles jau ir izdomātas. Teikšu tev, kā ir. Es domāju, ka tas ir izdomājums, jau tagad kaut kāda reklāma uz to pusi. Droši vien, ka varbūt viņam arī kaut kas bija, jo viņš vienu brīdi, to, ka viņš vegetārietis vienu brīdi bija, cik visu laiku grūti teikt. Saprotiet, jo principā tas viss arī bija slēpts, jebkurā gadījumā, un tālāk tā informācija, kas nāk, cik viņa ir patiesa, grūti teikt. Es domāju, ka patiesa informācija visa bija iznīcināta. Un vēl. Man šķiet interesanti, kā viņi izmantoja, par ko es iepriekš runāju, kā viņi izmantoja to savu runas manieri, kā instrumentu, kā varas instrumentu, lai valdītu. Redzi, par Napoleonu runājot, viņš, kā valdnieks, viņš nebija, teiksim, ja mēs ņemam Hitleru, kurš bļaustījās tāds. Ļeņins, starp citu, arī mācēja runāt diezgan skaļi un tā, atšķirībā no Staļina. Staļins tas tāds bija lēnīgs, tāds varēja otrādi šņākt, varbūt vairāk, ar savu grūzīņu akcentu. Tad Ļeņins arī runāja, ļoti skaļi. Ļeņins taču neizrunāja R-burtu, viņam bija tāds, tāda izruna, tāda dīvaina mazliet. Un līdz ar to viņš arī tāds bija, viņš mācēja tā, varbūt, uz to iedarboties uz tiem cilvēkiem. Napoleons varbūt vairāk nevis ar runu, bet to, ka viņš labi atcerējās, viņam bija ļoti laba atmiņa. Viņam bija ļoti laba atmiņa, un līdz ar to viņš atcerējās katru zaldātu, kā viņu sauc, no kurienes viņš nāk, vai viņam atnāca vēstule no sievas, tā mammas kaut kur vēl kaut kā. Un tad cilvēki domāja, ka viņš ļoti par visiem rūpējas līdz ar to, bet viņš uzturēja to, savu ego ar to. Vēl kas man personīgi vienmēr licies interesanti, tas kā katrs no viņiem izmantoja to propagandu, jo vienmēr vēsturē bijusi tā propaganda, kur tās nepateicās ziņas, un kā viņi to izmantoja. Tu zini, par Napoleonu nevaru teikt, kaut bija liela propaganda. Kaut gan, principā, propagandēja Napoleonu tad, kad viņš pirmo reizi bija sakauts un izsūtīts uz Elbas salu pie Itālijas. Un tad viņš atgriezās pie varas uz tām 100 dienām, un tad ir ļoti interesanti tā sekot avīžu rakstiem Parīzē. Ja sākumā raksta, ka Barbars atgriežas, tad jo tuvāk viņš nāk pie Parīzes, jo viņu sāk raksturot mīkstāk,
ar pazemību, jau viņa majestāte atgriežas, saprot, ka viņš nāk pie varas, un līdz ar to. Saprotiet, te propaganda, jo viņam, redziet, kā viņam vienīgi bija tas plāns, ja izveidot vienotu Eiropu zem savas varas, protams, ar vienotu valūtu, bez robežām, kā mēs tagad dzīvojam Eiropas Savienībā. Jā, jo tas bija 200 gadus atpakaļ vairāk, jā, kad viņš to visu jau bija izdomājis, kaut ko tādu. Saprotiet, viņam tas redzējums bija tāds liels, jā, bet tikai vienīgi, kad, ar to savu karu, ja viņš to gribēja panākt. Bet, principā, viņš tiešām varbūt, to izmantoja to runas, jo runa viņam bija, viņš nebija tik nozīmīga, cik laikam rīcībā. Jā. Bet Ļeņinam un Hitleram, tā bija runa. Vēl, kas man šeit interesants tās viņam visu ideoloģijas un mērķi, kas liekas līdzīgi, kā viņi izpaudās, bet viņiem visiem bija savi mērķi arī, kā, piemēram, tam Hitleram, tas nacisms tieši atbēja, kā jums šeit, kā tas veidojās. Redziet, ir daudz iemeslu. Pirmkārt, viņš vainoja ebrejus, ka šie parakstīja Versaļas miera līgumu Pirmajā pasaules karā, līdz ar to, Vācija tika pazemota. Otrkārt, ebreji bija turīgi cilvēki, viņiem bija ko ņemt. Un ja viņus arestē vai izsūt vai nogalina, līdz ar to bagātību var tā kā iegūt. Treškārt, kristietībā ebreji ir izredzētā tauta. Hitlera grāmatā Mein Kampf bija rakstīts, ka vācieši ir izredzētā tauta. 2 izredzētajām tautām vietas uz zemes nav. Un tad tikai no tās bībeles tieši nacisti uzsvēra, ka Jēzu Kristu nodeva jūta. A jūta bija kas? Ebrejs. Tas nozīmē, ka visi ebreji par to ir atbildīgi. Jā, un vēl kas man šķiet, tāds jautājums, kā viņu tieši āriene ietekmēja tēli, un viņi visi 3 bija tādi salīdzinoši īsa auguma, kāds varēja to. Viņa tēla sabiedrībā ietekmē. Tā tu domā, ka tas mazais augums. Redziet, ir jau tāds, psiholoģijā saka Napoleona kompleks, Napoleona, tas sindroms, ka mazs vīriņš grib pierādīt, ka viņš ir īsts vīrietis. Tu lielu tā var redzēt, ka viņš ir vīrietis, un mazajam vajag pierādīt. Un līdz ar to mazi vīriņi bieži vien ir mērķtiecīgāki, varbūt organizētāki, varbūt tādi varaskāri. Un līdz ar to ir tāds, bet cik tas attiec uz visiem, grūti teikt. Kaut gan šie cilvēki tiešām viņi bija tikuši pie varas, un to varu izmantoja tiešām pilnās parā. Tāpēc grūti teikt, saprotiet, dažādi vīri ir. Vienā valstī ir lieli vīri pie varas, otri ir mazi. Dažādi. Ja mēs ņemam ASV, tad Obama bija liela auguma, tāds vīrs. Teiksim tā, ir arī mazi vīri, kas ir bijuši gan pašvaldībās, gan visur pie varas. Tāpēc, tie ir dažādi. Man ir jautājums. Kurš jums liekas visbīstamākais no šiem diktatoriem, kuriem mēs šodien esam runājuši? Zini, katram ir sava bīstamība. Laikam, ja man vajadzētu attaisnot, es attaisnotu Napoleonu visvairāk. Varbūt tāpēc, kad viņš ir pēdējais valdnieks, kas piedalījās pats karā. Ja karš ir izraisīts, viņš ir kara laukā. Jo visi pārējie sēdēja kabinetos, noslēpušies, bunkuros, kaut kur vēl, un karā sūtīja tikai, citus cilvēkus. Varbūt tāpēc. Bet tā visi pārējie, redziet, tā vara, jebkura diktatūra, viņa paredz vardarbību. Un karš ir arī vardarbība. Masveida vardarbība un karā noraksta noziegumus. Diemžēl. Ja kāds miera laikā nogalina citu cilvēku, tas nozīmē, ka viņš būs tiesāts. Pēc kara, diemžēl, tiek tiesāti tikai zaudētāji. Jā. Tad vēl man šeit tāds jautājums. Kuri bija viņi svarīgākie lēmumi, kas ir mainījuši to vēstures gaitu? Tomēr viņi ilgi tur valdīja. Es domāju, pašai Francijai ir Napoleona civilkodeks, un to, ka Eiropā atcēla dzimbūšanu, līdz mums tas nenonāca, diemžēl.
Jā, bet Eiropa tomēr, ja bija poļi līdz šai dienai, Napoleonam saka paldies, jo viņš dibināja viņiem to savu tādu valsts veidojumu, ja, kuru pēc tam, diemžēl, iznīcinās. Ja Napoleons tieši, ja kas būtu par pārējiem runāt, kas tāds būtu nozīmīgs. Redzi, Hitlers, teiksim, pateicoties Hitleram, varbūt ar to sākās Vācijā labie ceļi. Jo toreiz liela būvniecība bija, tiešām ceļi bija būvēti ļoti krietni. Ja, kas palika. Jo, saprotiet, diktatūra nenozīmē, ka valsts neattīstās. Valsts attīstās arī diktatūras laikā. Jautājums, ar kādām metodēm? Tā ir cita lieta. Ļeņinam varbūt bija pateicīgi toreiz zemnieki, jo viņš iedalīja bez maksas šiem zemi. Jā, jo viņam toreiz bija tas pirmais dekrēts, ja pirmais likums bija par mieru, jā, un otrais bija tieši par to zemi. Ja, kāpēc viņu arī atbalstīja, liels atbalsts bija? Jo viņš saprata, ka tie zemnieki ir bez zemes, nu, līdz ar to iedalīja. Pēc tam gan atņems ļoti ātri. Jā, bet sākums bija tieši tāds. Nu, jā, kā jums šķiet, ar ko visvairāk, viņi atšķirās? Fiziski gan arī... Zini, fiziski es neņemos, fiziski visstiprākais bija Napoleons, tas ir viennozīmīgi, viņš bija arī virsnieks, jā, un visjaunākais ģenerālis, jā, tajā laikā un vispār, jā, un tiešām viņš arī, kara laukā uzturējās, jā, viņš nesēdēja kabinetā, tā ir cita lieta, jā, bet Hitlers un Ļeņins ar kara darbību nebija saistīti paši, jā, tāpēc tur bija arī savādāka laika veselība un fiziska sagatavošana, tur es neņemos spriest nemaz, jā, tieši par to fizisko. Bet, protams, ka viņi būs atšķirīgi, jo viņi ir katrs savā laikmeta cilvēks. Arī, jā. Jā. Ko Rauts var piebilst? Ko es varu piebilst? Tik plaši skolotāji izsakās, man te ir palielums rakstīts visu šeit apraksti un skolotāji. Bez aprakstiem. To visu zinu un tas pat paliek uz vārdiem. Bet... Kā jums liekas, kas visiem ir tāds kopīgs tieši tajā mentālajā ziņā, mentalitātē, kā viņi ir, vai, piemēram, arī viņi tiešām paši tic savām ideoloģijām, vai viņi vienkārši lika cilvēkiem domāt tā? Es domāju, ka ticēja, viņi paši viennozīmīgi ticēja. Katrs savu, jo bez ticības viņiem neuzticētos. Lai tev uzticētos, tev pašam vajag būt, ticēt saviem ideāliem, jā, jo saprotiet, tik filigrāni pavisam melot nav iespējams. Jā, var samelot 1, 2, 5 cilvēkiem. Jā, bet pūlim, līdz galam nē. To, kāpēc tam izvērsās politika viņu, tā ir cita lieta. Bet viņi ticēja, ka tā ir pareizi. Katrs no viņiem tam ticēja, ka tā ir pareizi. Jā, un ko jūs domājat par to, ka vēl projām 21. gadsimtā pastāv šādi līderi, piemēram, Krievijā, jā, Krievijā, Ziemeļkorejā, jā, un tā tālāk. Ziniet, kā ir? Pastāvēs arī vienmēr laikam. Kāpēc? Tāpēc, kad demokrātija paredz, cilvēku augstu pašapziņu. Diktatūrā tādu pašapziņu nevajag. Diktatūrā ir no augšas noteikts, un līdz ar to tev ir mazāka atbildība. Demokrātija paredz pašatbildību lielu. Bet ne visi cilvēki sabiedrībā vēlas atbildēt par saviem vārdiem un savu rīcību. Jā. Kā jums liekas, diktatori piedzimst vai viņi kļūst dzīves laikā? Zini, es domāju, ka neviens nepiedzimst diktators, neviens nepiedzimst demokrāts. Ir atkarīga tā vide, kādā aug tas cilvēks, kādu izglītību viņš iegūst, kādus ideālus viņš sev pieņem un cik daudz viņš sev tic tālāk. Jā, un vēl, protams, ir jābūt talantam atrast dombiedrus. Viens pats nav karotais. Ja veidojas liela grupa un cilvēks iegūst varu, naudu un ieročus, kas viņu aizsargā. Ja viņam ir militārā aizsardzība, jebkuram diktatoram ir vajadzīga militārā aizsardzība. Jā, un jebkuram diktatoram tāda ir. Ir tie paši valsts drošības, visi dienesti, kas ir slepenie dienesti, kas ir spēcdienesti, armija un vispārējais. Jā, un tikai tad to diktatūru var realizēt. Un man tāds jautājums, kāpēc šos līderus ir svarīgi
savā ziņā saprast šodien, kāpēc mēs vispār vēl par viņiem mācāmies, lai gan tas ir bijis sen. Tāpēc, kad ik pa laikam vēsture atkārtojas. Ja tu šobrīd nesaproti, kas ir bijis pagātnē, tad tu nevarēsi novērtēt, kas notiek šodien, jo jūs arī paši taču salīdziniet šos diktatorus ar šodienas diktatoriem. Ja jūs par viņiem nezinātu, ko jūs varētu salīdzināt? Neko. Jā, tieši tā. Jā, tā ir. Bet man, piemēram, Napoleons liekas, ka vispār ļoti izcīnījis. Es nezinu, mūsdienās nav viņam līdzīga tāda valsts vai tāda diktatora vadoņa, manuprāt, jo tāds tā kā Hitlers, Ļeņins, kas, piemēram, Hitlers veido šīs koncentrācijas novadas, bet viņš pats tur nekad nemaz nebija bijis. Protams. Tad, man liekas, viņš vairāk ir līdzīgs tādiem mūsdienu valsts vīriem, ka viņš vienkārši kaut ko plāno, kaut ko dara, bet neiesaistās. Savukārt Napoleons gāja visur līdz galam, pats piedalījās un bija tik varas kārs. Redzi, mums nav tādas situācijas, kāda bija Napoleona laikā. Jāteiksim tā, jo tās situācijas ir dažādas. Tas ir atkarīgs arī no vēsturiskās situācijas, kas mums notiek. Ja, un Napoleonam tiešām bija, teiksim tā, viņš piedzima pareizajā laikā, pareizajā vietā, ja, un ieguva pareizo izglītību un pareizo militāro pieredzi jau pirms tam, ja, kas viņam bija. Jo viņš arī mācījās no savām kļūdām, jo viņš, teiksim, viņš taču nekaroja uz jūras. Viņš pirmo reizi Trafalgaras jūras kaujā tajā zaudēja Britiem un teica uzredzēšanos, viņš vairs nebija viņam neviena jūras kauja. Jo viņš tur pats nebija lietpratējs. Toties sauszemes kaujās, jā. Jā, viņš taču pats bija militārā persona. Jā, bet ne jūras, ja, kaut kur, ne flotes. Tāpēc, bet viņš arī sākumā, kamēr vēl tā lieta sākās, jā, bija taču tā kauja ar tiem Britiem, jā, tajā Trafalgaras jūras kauja tā saucamā, jā, tajā jūras šaurumā starp Spāniju un Āfriku, jā, kur ir, un tur jau tā Spāņu un Franču flote bija absolūti sakauta. Kaut gan pirms tam viņi tur brīdināja, bet viņš nē. Un tad viņš saprata, ka tā nē, vajag citu taktiku. Jā, ar to valsti, ar Angliju. Tā neiestrāstā. Jā, un tad viņš mainīja to taktiku uz to kontinentālo blokā. Jā. Un kā jums šķiet, kā mēs varētu mūsdienās tur attīstīt to kritisko domāšanu? Pret šādiem līderiem, lai nebūtu tā, ka tas spētu mūs tik ļoti ietekmēt, lai tas nevarētu izveidoties jau sākot. Kritiskā domāšana balstās uz zināšanām. Pirmkārt, tāpēc, jābūt zināšanām. Un tad pēc tam ar tām zināšanām ir jāmācās argumentēt, pierādīt, atspēkot. Ja saprast, ja nav zināšana, tev nav uz kā balstīties. Tev nav balsta. Ja ir zināšanas, tad tu vari ar tām operēt. Ja nav, tad tukša runa sanāk. Jā. Jā, es atradu internetā tādu faktu, ko es nezināju. Es varu rekomendēt, Ļeņins bija vairāk kā 15 gadus trimdā. Vēl pirms savas varas viņš bija Šveicā, Vācijā, Francijā. Jā, viņš muka prom no cara, savā laikā, tāpēc, kad viņš, tā Krievu sociāldemokrātiskā partija nebija legāla, sākumā, un tad viņš arī tur, kad iestājās, viņš tur bija. Un līdz ar to, cik bija vajāšana pret tiem sociāldemokrātiem, kad viņi sadalījās bolševikos, menševikos, ja vēlniekos, maziniekos, viņam bija jāmūk prom, jo citādi viņu izsūtītu arī uz Sibīriju. Un tad, cik viņš arī bija tomēr izglītots cilvēks, viņš arī tur ieguva izglītību, tur viņš tieši iepazinās vairāk ar marksisma to teoriju, visu komunismu teoriju, teiksim tā, kuru pēc tam pārstrādāja pats. Un tālāk ar to teoriju viņš arī atgriezās jau tāds, stiprāk ideoloģiskāks cilvēks. Tāpēc, teiksim, daudzi pēc tam teica, ka viņam esot samaksājuši vācieši, lai viņš izstātos no kara, lai Vācija varētu tālāk karot vieglāk Pirmajā pasaules karā. Grūti teikt, droši vien, ka var būt, kas tas bija ar to saistoši. Un viņš tiešām bija te trimdā, jo viņš atgriezās tikai tad, kad jau bija skaidrs, kad ir tā juku laiki, kad viņš netiks uzreiz arestēts. Jo pēc tam jau vienu brīdi 1917. gada vasarā viņš atkal aizmuka uz Somiju starp citu. Tad, kad jau bija tā pagaidu valdība, jau cars bija gāsts, bet bija pagaidu valdība, bet atkal bolševiki bija pret karu, un pagaidu valdība bija par karu, tomēr viņa oficiālā vara bija. Un tad viņš bija arī tā kā
Viņu arī nosauca par nodevēju, un tos lieliniekus vajadzēja arestēt, un viņš aizmuka prom. Jā, ar citu vārdu, uzvārdu, ar viltotu pasi, viņš vienu brīdi tur padzīvoja arī Somijā. Atgriezās jau tikai pēc tam rudenī. Jā, diezgan interesanti. Manuprāt, arī stāv pēc faktiem spriežot, var secināt, ka Ļeņins bija īstenībā vienīgais no šiem diktatoriem, kas novada līdz galam to savu plānu visu un izveidoja pirmo komunistisko valsti vispār pasaulē. Nu, zini, laikam mērķi ir dažādi, jo Napoleons nevar teikt, ka viņš redzi kā līdztai, teiksim, karam ar Krieviju. Napoleons jau arī nebija zaudējis, principā nekur. Nu, pēc tam, jā, viņš nesaprata. Jā, kas ir ziema Krievijā, ja, kad resursi tālu jāved, jā, ka nav tik vienkārši. Saproti, līdz ar to tomēr, nu, tas apogejs bija, ja tā virsotne bija sava. Ja katram no viņam, nu, vienīgi, ka Napoleons tik tiešām, nu, pēc tā lielā zaudējuma, nu, tā bija, kā bija, ja pret viņu tā attieksme visa. Ja jau toreiz, ja viņu nenovērtēja, jo viņš nebija likumīgs un viņš nebija monarhs, jā, teiksim tā, kā valdnieks. Jo Hitlers jau arī sākumā līdz 1942. gadam, principā, ja vācu armija kopā ar itāļiem un japāņiem tikai gāja uz priekšu. Jo tikai 42. gadā sākās lūzums. Jā, bet tad tie gadi sākumā bija ļoti veiksmīgi. Jā, to, ka pēc tam atkal sākās kara lūzums visās frontēs, jā, un viņam bija jāatkāpjas. Un redziet, Ļeņins jau 1917. gadā veica savu valsts apvērsumu, bet viņš jau taču 1924. gadā nomira. Un pēdējos 2 gadus viņš nemaz lāgā nevaldīja, viņš bija ļoti slims. Līdz ar to ka tā būtība palika no komunisma, bet viņa nepalika tāda, kāda pat Ļeņinam bija ideja. Jā, Ļeņinam arī bija represijas, visa kā pietika. Bet to ideju pēc tam daudz izmainīja nākošais valdnieks Stalins, jā, kas bija, visi pārējie arī. Tāpēc te ir arī tā, nevar teikt, ka viņš būtu ļoti veiksmīgs, tāpēc, ka pēc tam tā ideja arī par to PSRS izveidi nebija tāda, kāda bija domājis Ļeņins. Jā, manuprāt, viņi bija tādi pārāk daudz tie mērķi. Viņi varēja nebūt tik, kārīgi, un tad jau es domāju visu. Zini kā? Ēst griba nāk tieši ēšanas laikā vēl vairāk. Neviens, kā es saprotu, tā ir kā sniega pika. Jo vairāk man ir tas, kas ir iekšā sniega pikā. Tad visa tā apkārt, kas ir, to es gribu. Jo lielāka pika paliek, jo vairāk man ir, jo vairāk es gribu. Kā ar naudu, tā ar varu, laikam tas strādā pilnībā. Jā, man arī liekas interesanti, kā, piemēram, Hitlers pašā sākumā vispār gribēja būt mākslinieks, kas ir kaut kas cits novirziens. Un, ja, piemēram, Ļeņins jau gāja uz to politisko, kā jurists, arī Napoleonam bija cits laiks, bet tāpatās uz to militāro jomu, tad Hitlers vispār gribēja mākslinieku, kas ir ļoti dīvaini. Un tas nesaprot vispār viņam to ideju pēc tam, kā viņam tā dzīve iegrozās, ka viņš ir ļauns pēc tam. Viņš sevi par ļaunu neuzskatīja. Paskatieties, atcerieties, es arī rādīju jums bildes, kur Hitlers ar sūni, jā, kur viņš sēž, ja nezini, kas viņš ir, miermīlīgs cilvēks, vai ne? Lasa avīzes, jā, un paskatieties, tauta viņu atbalsta. Tāpēc, varbūt, zini kā, tā kā jūs teicāt, ka, Hitleram varbūt nebija viss kārtībā ar psihi, tad mākslinieki jau bieži vien ir tādi dīvaini cilvēki. Varbūt tā dīvainība arī izspēlēja to politisko kārti. Jā, bet viņš jau arī savā laikā aizliedza visus pret dzīvniekiem, spīdzināšanas vai eksperimentus dzīvniekiem. Vismaz tāda informācija. Jā, bet pret cilvēkiem varēja eksperimentēt. Cik viņš par to zināja, grūti teikt, bet droši vien. Bet saproti, teiksim tā, ir jau tie sērija veida slepkavas, kuri slepkavoja cilvēkus, mājās baroja kaķus, un suņus ārstē, jo viss, kas notika, ir te, kas te galvā notiek, grūti teikt. Jā, bet, tā var sadzīvot vienā cilvēkā. Dažādas personības. Es, piemēram, neskatu, ka šie diktatori, ka viņus varētu uzskatīt par
veseliem cilvēkiem, tādā ziņā, ka, ja viņam visiem šādas tās idejas Novirzes. Es nezinu, vai to var uzskatīt kā uz ko, kam Normāli. jā. Normāli. Zini, grūti teikt. Saproti, mēs visi esam ļoti dažādi, ko viens uzskata par normālu, otrs nē. Ja, to, ka daudzi cilvēki mainās tiekot pie varas, diemžēl, jā. Jā, cik tālu katrs iet, par to var strīdēties. Viens ir tikai tas, kurš, teiksim, domā par savu kabatu, otram patīk paskatīties to klanīšanos viņam, jā. Trešajam tik tiešām varbūt patīk redzēt, kā plaukstiņa valsts, ir ļoti dažādi. Jā, mēs šodien, tā liekas, diezgan daudz esam apsprieduši šos diktators. Nezinu, ko te pielikt atņemt. Laikam jau tiešām daudz. Jā, varbūt mēs varam. Man jautājums jums, vai jūs gribētu būt diktatori? Es noteikti negribētu personīgi. Manuprāt, diktatoram ir arī jābūt ļoti izglītotam. Diktators nevar tā vienkārši sākt kaut ko darīt, jābūt izglītotam par vēsturi, par karu, par visu, lai varētu kaut ko darīt, jo mūsdienās, manuprāt, var redzēt, ka ja pie varas ir tādi mazāk izglītoti cilvēki, viņi pat nezin, kā rīkoties, kā veikt tādus loģiskus lēmumus. Tāpēc tur jābūt daudz jādomā uz priekšu, jābūt zināšanām par karu, par ekonomiku. Jāizvērtē visu. Es arī uzskatu, ka vislabākā ir republika, jo, manuprāt... Demokrātija. Jā, demokrātijas. Es domāju, ka nav tā, ka viens cilvēks var pieņemt visus pareizos lēmumus. Manuprāt, vajag ar kādu apspriesties un vajag vismaz, piemēram, 10 cilvēkiem vienā vietā un izlemt to galveno lēmumu. Nav tā, ka viens cilvēks veiks visas pareizās izvēles. Tā es uzskatu. Tieši tā, jo redziet, jebkurš diktators, sevišķi, teiksim, tas pats Hitlers, kad bija uzskats, ka viņš zina, ko grib tauta. Nekad viens cilvēks to zināt nevar. Katrs no mums ir savā sociālajā slānī pirmkārt. Katram no mums ir tomēr dažādas vajadzības, un kā viņas tiek realizētas, tā ir cita. Jā, bet es vēl gribētu zināt jūsu viedokli, saprast. Latvijā arī bija tāds laiks, kad sākās šis totalitārais režīms. Viņa bija autoritārais. Autoritārais. Es gribētu saprast, tad... Diktatūra bija, jā. Kā tas iestājās un kā tas sākās vispār, jo es par to tā baigi daudz nesmu. Redzi, toreiz tie 30. gadi, vēlreiz tā bija ekonomiskā krīze, kas līdzīgi arī kā Vācijā, jo ekonomiskā krīze pirmā lielā depresija sākās 1929. gadā ASV, un tad viņa aizgāja visu pasauli. Principā, un līdz ar to tik tiešām, daudzās valstīs toreiz jau diktatori nāca pie varas, bija autoritārie režīmi. Jo mēs, principā, Latvijā bijām pēdējie tikpat kā. Un tajā laikā, kaut Latviju tik daudz varbūt neskāra tā ekonomiskā krīze, jo mēs tomēr strādājām vairāk uz savu tirgu. Kaut gan eksportējām mēs arī daudz, to jau lauksaimniecības produkcija bija. Un tad, saprotiet, bija arī tā, ka mums ir pārāk daudz to politisko partiju. Varat iedomāties 150 partijas, kaut kādi saraksti, kad bija. Tas ir šausmīgi sadrumstaloti, un līdz ar to bija ļoti grūti tie pašā Saeimā nākt pie kaut kāda kopsaucēja. Strīdējās, nevarēja pieņemt lēmumus. Un šajā laikā, cik Kārlis Ulmanis bija tas, kurš tomēr veidoja šo valsti 1918. gadā, stāvēja pie tā šūpuļa, teiksim tā, valsts šūpuļa. Līdz ar to viņš sākumā piedāvāja vienkārši lielākas tiesības piešķirt prezidentam, tālāk ievēlēt viņu uz 7 gadiem vismaz, un Saeima, protams, atteicās. Un tad nobrieda šī ideja par valsts apvērsumu, jo viņš pirms tam arī ir bijis Vācijā un redzēja, tur kārtības vairāk, viņš brauca tur ārstēties, blakus valstīs arī jau bija savests kārtībā. Un principā viņš uzskatīja, ka tie visi deputāti viņi vairāk domā par savām interesēm nekā Latvijas interesēm. Jo viņam tiešām bija cēli mērķi. To, ka demokrātija bija apturēta, bija. To, ka bija tā cenzūra, bija. Saprotiet, bet tie pašā laikā, es vēlreiz saku, diktatūras laikā valsts arī attīstās. Un Ulmaņa laikus, pēc tam, protams, ka salīdzinot ar PSRS laikiem, daudz atcerējies kā zelta laikus. Tāpēc, kad bija privāti īpašums, tāpēc, kad cilvēki zināja, par ko viņi strādā, tie paši lauksaimnieki zināja, ka viņi var eksportēt
to pašu sviestu, to pašu bekonu, jā, un graudus, un līdz ar to, saprotiet, nevar teikt, ka, nebija, jo tieši tīri ekonomiski mēs ļoti pacēlāmies augšā toreiz. Jā, to, ka nedrīkstēja būt kaut kādi tur kritizētāji lielie, tāda ir diktatūra, tur nekā. Jā, bet jūs kopumā man interesējas vajadzētu Ulmaņu režīmu pozitīvi vai Ziniet, viņu var vērtēt ļoti dažādi un dažādus aspektus var pierādīt, teiksim tā. Laikam tīri no ekonomiskā viedokļa, cilvēku viedokļa, laikam, ja es pati netiecos pēc varas, esmu, vidējās rokas var būt uzņēmējs, tad laikam pozitīvi. Vairāk, protams, pozitīvi. Viennozīmīgi. Jā, ja es tiecos pie varas un es gribu, lai mans viedoklis tiktu uzklausīts, jā, un es saprotu, ka viens pats izlemj visu, jā, tad būtu negatīvi. Jā. Varbūt Ralfam kaut kas piebilstams. Jā, manuprāt, Ulmaņa laikos fiziski vismaz neviens necieta, nebija kara darbība. Es nezinu par armiju, kā tas attīstījās tajā laikā, bet cilvēku stāstiem bieži var dzirdēt, ka Ulmaņa laika bija tie zelta laiki un attīstījās viss, bet grūti salīdzināt. Manuprāt, mūsdienās mums Latvijā arī nav tas slikti. Nē, es domāju, ka visu laiku attīstās valsts. Jā, jebkurā laikmetā, pat kara laikā, valsts arī attīstās. Jā, jo kara laikā, kad vajag mobilizēt tos pašus zinātniekus, jā, un visu pārējo, paskaties kara laikā, cik daudz visādu izgudrojumu nāk klājā, kaut gan šausmīgā laikī. Jā, un tāpēc nevar teikt, jebkurā laikā nāk attīstība. Jā, vienalga, jā, kas būtu, bet, diktatūra ir diktatūra. Jā, tā ir taisnība. Kara laikā, man liekas, tiešām lielāka